Valstu vadītāji Viļņā spriedīs par NATO atvērto durvi politiku, sagaidot konkrētus lēmumus par Zviedrijas iespējamo iestāšanos aliansē. Tāpat svarīgs būs jautājums par reģionālajiem plāniem, proti runājot par NATO loģistikas ķēdēm, degvielai, komunikācijām, medicīnai, pārtikai, kā arī par militāro spēku izvietojumu. Ko tas nozīmē, ka kādi spēki, kur ir izvietoti NATO, kādi ir spēki, kas ir ātrās reaģēšanas spēki, kas ir tā saucamie reinforcement, ja papildu spēki, kas ierodās, kādā laikā tas notiek, kādas ir vajadzīgas, kas ir vajadzīgs izvietot uz vietas dažādos reģionos, te nav tikai pa Baltiju, un tas ir arī par Rumāniju, pa Bulgāriju, pa citām valstīm. Tāpat plānotas arī sarunas par turpmāko sadarbību ar Ukrainu un atbalstu tai, kā arī attiecības ar citiem partneriem pasaulē. Šī iemesla dēļ samitā ieradīsies arī vairāku klusā reģiona valstu līderi.